Tā, nu, vakar bija ļoti interesanta diena. Tad bija tā, kad es satiku Niku. Niks arī čanlingo, bet es saprotu, ka varbūt ne tik traki kā es, vai varbūt vairāk ikdienišķā dzīvē piedalās. Es vienkārši nevaru, nu, tas ir smieklīgi. Par to, ko mēs sākam runāt, rekord labu uzreiz. Tur bija mašīna numur 4545, un tas nosaka, jā, tā ir, kā es teicu. Es vienkārši nevaru. Un tādā ziņā, to, ko mēs, nu, viņš tikai viņam piedāvāja palīdzēt Eurikā drukāt, nu, tā kā haltūrīti. Un tad mēs bijām aizbraukšanā satikties, parunāties, un mēs lidiņā iegājām paēst. Kasē bija rēķins 11,00, kurš 11,00 €. Es viņam saku, nu, tas nozīmē, ka mums sadarbība izdosies. Viņš tā pa kā to saprot. Es saku, nu, kur 11,00, tas nozīmē mums divim, tā kā diviem. Nu, mēs tā kā viens otru papildināsim, nu, tā kā ļoti sakritīgi būs. Viņš tā, nu, tu no cipariem tikai tā, to, nu, to vari. Saku, nu, saku, ka tas čenlings parāvās vaļā, tad cipariem pilnībā nozīme bija. Nu, cipariem nozīme parādījās. Rekur, piemēram, 328, tas nozīmē, nu, šajā gadījumā tas nozīmē to, ko es teicu, tikai vienkāršību. Atizāk, nu, grūti vienkārši pārējoši uz tādu ļoti tādu mīlošu sajūtu. Bet tas vairāk nozīmē to, ko tie paši cipari un kā tas darbojās, kā tas skaidrojums darbojās, ka tas notiek tādu caur tādu vieglu un tādu mīlošu, tādu mīlestības, tā kā caur sevi, tā kā caur sirdi. Astotnieks ir esības skaitlis, astoņi ir mīlestības skaitlis. Ja kāds redz skaitli 18, tas ir mīlestības skaitlis. 18 ir tikai iemīlēties un mīlēt, būt mīlētam. Un tad mēs tur sākām runāties, un tad mēs braucām pa tiem pagalmiem. Es tieši aizmirsu kameru ieslēgt, vai nebija, nu, es nevis aizmirsu ieslēgt, bet man nebija līdzi tas atmiņas kartes, braukšu uznes. Un tad mēs braucām, un es jums saku, nu, reku, pēc visiem šitiem cipariem, kas te riņķī vazājās, var vienkārši dabūt atbildes jautājumiem. Es jau, nu, viņš saka, bet kā, nu, kāpēc par to neko nestāsti? Es tā, nu, es nezinu, es saku, tas ir tikai priekš manīm, tā. Un tad es jums stāstīju vēl vienu piemēru. Bija channelinga seminārs, bet tas bija tāds slēgtāks. Tur bija tikai savējie, ne, nevis tikai savējie, bet bija, nu, vienkārši draugi sanāca, tas nebija nekur pat mājaslapā ieliktas, vienkārši netīšām sanācām un tā. Bet tas bija sen, tas bija pirms kaut pusgada kaut kur atpakaļ. Tur Lita bija, un Lita prasa, nu, par tiem skaitļiem atkal aizrunājāmies, un tad Lita prasa, nu, tipa, nu, ko tas nozīmē? Es tā, nu, kāds beigsies šis vakars? Es tā paņemu telefonu, skatos, wow. Būs jautrība, bet pārējais tādā haosā un tādā, nu, klusumā, tādā īsti nesaprašanā, un tad jokainības sajūta. Es to saku, un viņi tā kā, nu jā, nu, apmēram tā, nu, tipā, okei, jā, kaut fantāzija. Es tā, bet man tas bija tā, kad, wow, paga, kas tad tāds notiksies? Un tad bija tā, ka Senzis to samuraju sāka čanelingot. Un tad, kad viņš tur iekliedzās, ierezonēja, riktīgi, tad kliedziens pa visu telpu aizgāja, samuraju kliedziens. Un tad bija tā, ka visiem tādi šermulīši, bailes dažiem uzsita, bet atkal bija tieši tas otrs efekts, ka pēc tam viņam sākās riktīgi raudāšana. Un tad bija tā, ka tas viss to bliezienu risti alpas saviļņoja, un tad viss sēdēja tāda klusa, tāda, nu, tāda domīga, un apmēram, nu, kas tad tikko bija, un apmēram tā. Un tas bija sākumā. Bet saku, cipari ļoti bieži netulkojās, viņi ļoti bieži paliek tādi. Un vēl ir tas, ka kādai cipari tulkojas, ja kur 9966, tas nozīmē atkal pareizi. Tas viņš vairāk tulkojās ar to mirkli, ar to situāciju. 9119 nozīmē, mēs to dzirdam un redzam. 6266, atkal apstiprinājums. Kad viņi netulkojās tā, ka okay, sešnieks visu laiku nozīmē to, viņš vairāk, tiksim, tulkojas, cilvēks uzdod kaut kādu jautājumu, vai ir kaut kāds tev jautājums par to tēmu, un tad pēkšņi pasties cipros, un viņi to dos atbildi, reku 1-0-1-0, tas tā kā tāds miers un skaidrība, 6-8-1-8,
Tas tā kā caur to izpratni, ko es stāstu, un tur es biju 5-5-1-1, caur to izpratni, ko es stāstu, var pārēt tādā esībiskā milstības tādā sajūtā, un 1-0-1-0 nozīmē atkal pareizi, bet tas jau pat nepaspēj izstāstīt to, ka tas cipars jau parādījās. Tu brauc skaisti ar numuriem 5-6-0-0, jā, braucot man būs pārdomas, vēl par kaut kādu tēmu, ko es nepateicu, 2-2-7-7, jā, taisnība, man tagad pārdomas sākās. Un tad mēs ar to Niku braucām, un viņš sajūsmā palika. Viņš tā, nu kāds man ir attiecības ar māsu. Tur bija visi devītnieki. Un devītnieki ir Nika skaidri. Devītnieks viņam īstenībā no cipuriem ejot, mēs sapratām, ka viņam ir šausmīgs talants. Viņš ļoti daudz ko var pats iemācīties, viņš ļoti daudz ko var saprast, kā ir labāk. Un kad viņš ar to var ļoti liela spēcīga pārliecība sev iegūt 9-0-9-0-9. Atkal apstiprinājums, un devītnieks apstiprina tieši to domu par to spēcīgo enerģiju, kas viņam ir. Ka viņam ir ļoti tāda spēcīga un pārliecoša enerģija, bet viņš tā kā varbūt nedaudz sevi slāpē, šaubās un nesaprašanā par pasauli. Vai, šaubās un ne jau šaubās, tādā tā kā apmēram, cilvēks īsti nezinu, ko darīt savā dzīvē. Apmēram tā. Tad es sāku, es vienkārši tulkošu ciparus, es tur neko nefantazēšu klāt, es vienkārši tulkošu ciparus. 9-6-9-6 atkal pareizi. Tulkošu ciparus, bet 9-6-9-6 nozīmē pareizi, bet ar pārāk lielu grūtību, un tas jau atkal atspoguļo to, ko es teicu. Es vienkārši tulkošu ciparus, kas nāk cauri, kas redzēs es apkārt un viss. Un tad rakstu, viņš tā apmēram, jā, viss riktīgi, un viņš riktīgā sajūsmā palika, riktīgā viss sakrīt sajūsmā. Un tad viņš tur bez mazai prasīja par savu darbu, ko viņam ar darbu darīt. Un tad tur bija atkal skaidrojums, ka kaut kādu brīdi atkal būs bezdarbs, bet atkal tad aizies kaut kādu sevis izprašanu labāk, un līdz ar to kaut kādu skaidrāk sāks darīt lietas atkal citas. Kroši tur vienkārši, tur es nezinu, vesela mūras ābece. Bet viņam beigās sajūsma bija, un man visvairāk patika tas, tagad jau braucam. Galvenais sākuma bija tā, ka tagad izlaidīšu viņu līdz ārā, bet palika tik interesanti, nē, atbrauksim vēl pāris kvartālus, vēl tur pāris jautājumi. Atbraucam vēl pāris kvartālus, un tagad braucam. Un es redzu 14-12, es tā pagaidu, šitas skaits nozīmē, ka tu tulīt mājās iesi. Bet es saku, piemēram, tad, kad ir channelings noteikti, kad es sēju channelingā, tur vienmēr ir tā, ka tās visas informācijas tu vari apšaubīt, 4-8, atkal taisnība. Tu tās idejas vari apšaubīt, tu vari izvēlēties. Bet tur bija 14-12, es jums saku, tas ir bez šaubām, kad tulīt, kad mēs apstāsimies, tu iesi mājās. Un viņš tā, apmēram, tad mēs apstājāmies, es saku, centies neiet projām, viņš tā, es saku, speciāli centies neiet projām, un viņš vienkārši piecerās un iet, un tā kā, nevar tam atteikties, un tad bija tā baigi interesanti, kad kaut kā, un tad, tad vienkārši kā sākums tam visam bija tā, kad sākās tas channelings, tad parāvās baigi spēcīgi vaļā, es varēju vispār skaidrus saprast, es varēju cipars, jā, es zinu viņu nozīmē, tad vispār es par cipariem neinteresējos, vienīgie cipari, ko es zināju, ir algebrā, 2 plus 2 ir 4, a tad bija tā, ka tu vienkārši pilnībā saproti ciparus, tu viņu saproti kā simbolus pilnībā, un ka viņiem ir nozīme, bet tā nozīme ir interpretācija, un tad bija tas ir kaut kas līdzīgs, tā kā zīlēšana kārtas, zīlēšanas kārtī nav nekādas nozīmes vispārībā, nozīmes ir, kā tu viņus interpretē. Un tas ir apmēram tā, ka tas cipars palīdz tev piekļūt informācijai, un sanāk, tā informācija visur mums apkārt ir, visur ir apkārt tikai, vai cilvēks pats grib piekļūt informācijai. Tur bija 0-1-1, nozīmē, ka tā ir precīza informācija, bet 0-1-1 varāk apzīmot tieši paši skaidri pasaulē precīza informācija, tā varāk datoriski. Un tad, par tiem, ko es gribēju stāstīt, ir, kad tad parāvās vaļā tas, un tu vienkārši saproti ciparus, un tu vari iztulkot divas ciparus. Mani cipari ir 2, 5, 8. Un divi ir tā kā skaidrība, divi ir tā kā tāds... No divi būtu apmēram, tu ej pāri tiltam, un tu vienkārši taisni pārēj pāri tiltam, laipiņaim. Bet tas nozīmē to, ka tu taisni pāriet, nevis tu eji un tu tur pa lapa kreisi un tu šūpojies. Un kāds tas nozīmē, ka tu var mierīgi taisni pāriet. Piemēram, tas nav tā, ka divi nozīmē, es varu pārēt taisni tiltiņam. Divi nozīmē to, ka cilvēks vienkārši ir tāds skaidrs un taisnas priekš, ka viņš, tas bija tikai tādās analoģijās. Pieci ir esības. Pieci ir esības. Vai kāda esības? Saules stariņš. Tas ir jautrības, gaismas un smaidīgais cilvēks.
Un tad Niks, tas tā kā tāds prieka cilvēks, laimīgais cilvēks, laimīgais skaitlis, ne jau cilvēks skaitlis. Un tas Niks bija baigā sajūsmā, viņš teica, ka 5 viņa mīļākais skaitlis. Es saku, nu 5 Niks ļoti labi atspogļo tevi. Un vēl viens līdzīgs tevi ir Mikus, viņam arī piecinieks. Astoņi ir esība, astoņi ir esības cilvēks, astoņi esības, bet pēc viņa paņem pazīstamos, ko es pazīstu, Linda nav astoņi. Astoņi ir tā kā iemīlējies, tas ir cilvēks ar rozā brillēm, tā varētu teikt. Viņš ir ļoti, tā kā rozā roze, rozā puķa, ļoti skaista, rozā puķa iemīlē. Nu, viņš atkal tulkojas savādāk. Un Linda ir 4-7. Laiks bija 0-4-7-0 vai 0-4-7, nu vienalga. Tas nozīmē pārliecība, skaidrība, zinoša un iekšā tas dzirksts, iekšā tā dzirksts. Arī tas ir esības skaidrs. Tur kaut šo tik interesanti bija. Un 5-2, un man bija 2-5-8. Tas nozīmē, ka es pilnībā visu, ko dzīvē vēlos var sasniegt. Tas bija tas izskaidrojums, tā kombinācija. Un man bija tā, well, jā, bet tieši tā arī ir. Nu, apmēram, es kaut ko gribu, es to arī izdaru. Un es to tā kā nevis iegūstu, bet tā kā pilnveidoju to vai iegūstu to. Re, kur ir zīme 7-0, tas nozīmē skaidri taisni uz priekšu, skaidri taisni uz priekšu. Nu, un tad vienkārši tie cipari viņu visu priekšā rāda. 67, re, kur E67, tas nozīmē no tā kā tādas drūmākas vai tādas sarežģītākas situācijas uz tādu uz skaidrāku izpratni, bet septītnieks baigi grūti tulkojās, septītnieks nevar iztulkot. Viņš ir vairāk tāds cilvēks, kurš ir skaidrs, pārliecināts un drošs, un tikpat līdz ar nosvērts. Skaidrs, pārliecināts un drošs, un tikpat labi ir nosvērts. Jā, pašā brīdī ir nosvērts. Nu, vot. Tad bija, jā, un tad pēc kāda laika bija tā, ka nu, pēc tā čendlinga sākās, es ar to indiešu valodu mantras klausījos, jā, es saprotu, ko tā mantra nozīmē, bet es nevaru viņu vārdiski iztulkot. Bet tad es pierimās, tas viss pierimās, un tagad ir tikai tā, apmēram, ja es tā kā bišķiņ čendlinga stāvokli ieceļinos, tad tie tulkojumi nāk, bet ne jau ir tas par to, ko es un kas man nāk, vairāk ir tieši to par to ciparu pasauli. Kad es saprasīju, nu, kas ar tiem cipariem tāds ir? Viņš saka, tas čovēks saka, ka cipari caurstrāvo šo pasauli. Jo zeme vairāk attīstīsies, jo zeme vairāk enerģētiski kāps, jo vairāk pasaules caurstrāvos. Vairāk pasaules caurstrāvos. Un arī mūsdienās jau ciparu pasauli caurstrāvo, un ciparu pasauli automātiski ir datoru pasauli. Un tad arī tehnoloģija pasauli caurstrāvo. Mašīnas, datori. Visā tāda caurstrāva. Tas nozīmē, ka zeme kā enerģētiska būtne apvienojās enerģētiski ar daudz citām pasaulēm. Un tad es sāku parādīties mūsu pasaulē. Nu, līdz ar to, tie cipari atspogļo šo pašu pasauli, atspogļo, un otrādi šī pasaule atspogļo to pasauli. Tas ir apusēji. Līdz ar to, visur ir nikvienā var redzēt interpretāciju par šo pasauli savādākā redzējumā. Nu, piemēram, cilvēks viņi var tā haotiski, tā plaši uztvert. Cipari var ļoti precīzi izskaidrot. Nu, apmēram, tādās lietās caurstrāvo. Nu, Antone. Un tad mēs braucām ar Niku, viņš kaut ko pa savu čovaku prasīja. Un tad pēc tiem cipariem, es zinu, kāds savu čovaks ir. Es tā bāc, bet tik interesanti, es nekad nebija iedomājis to par tevi tādās līdz vietās. Un saka, tur ir ieskaties sevī, cipars saka, ieskaties sevī savā sirdī. Un tas viņš saka, wow, es visu laiku ieskatos tieši tā, kad ieskaties sevī savā sirdī, ka viņam tas sajūtās, ja mēneši to ir darījis un tamlīdzīgi. Un kad tur pavarās vaļā tādas, nu, riktīgi tāds plašums, riktīgi, nu, kroču viņš var stāstīt plašāk par to, kad tad pavaršās tāds, un tad viņš sāk skaidrot precīzi to pašu, ko cipari teica par viņu čovaku. Un tad bija tā, nu jā, baigi interesanti. Man dažreiz īstumā liekas, ka daži no tiem sakotājiem mājaslapā, kas ir Līga, Niks, Līga un Niks, vēl ir tāda Inga, kad bez maz vai mums ir, kad mēs esam viens, kad es esmu viens, nu, kad es esmu, tā kā mums ir vienota tā enerģētiskā būtība, mums ir vienotas, varbūt, augstākais es enerģētiskā būtība, es teiktu tā, ļoti tuvu vienota. Tiksim tā, tas pēcim Enrico, un tad virs Enrico ir tā augstākā būtība, un virs vēl tās, tad ir vēl tas avots, ar kuru ir pēc tam bišķiņ lejā. Un kreziņā, kad ir tāda ļoti, es teiktu, tuva radnieciski tāda vēseles, bet es teiktu, enerģija ļoti tuva vienkārši.
Nu, ot, tas ir par cipariem. Nu, ot, un to, ko es sapratu, to, ko es varu pateikt, kad cipari tulkojās reizē ar jautājumu. Viņi, pirms ir viens čalis arī teica, ko nozīmē šitie cipari. Man tā nāk, ka tas ir prāti izdomāts skaidrs, tam nekāda nozīme nav. Okay. Tajā pašā gadījumā cits cilvēks tieši tos pašas ciparus atsūtīs, un tur uzreiz tulkosies viņi. Un es tā kā teiktu, vairāk cipari ir tā kā tāda informācija, tā kā, kas atļauj, vai drīzāk tāda... Tu viņu pasties uz viņu, tev ir sajūtas, un savukārt tas cipars iedod tev to sajūtu, un tā sajūta atkal iedod tev to informācijas pieeju. Un līdz ar to tas ir vienkārši tāds, tā kā, es nezinu, tā kā zīlēšanas kārtas, tā kā astroloģijas karte. Tā kā, es nezinu, kaut kāds špikerītis, kur tu iesties, un tad tu tur iesties, un tad tev, okei, okay, un caur to tu uzreiz saproti vairāk, tu uzreiz saproti vairāk. Un tad es pats atspoguļos arī vēlreiz, ko Enrico ir teicis, ja tu gribi apgaroties, tu pilnībā var apgaroties vienkārši skatoties uz grīdu, pilnībā. Tev nevajag braukt nekur pie svētiem, skolotēm tamlīdzīgi. Jo, ja tu nevar apgaroties vienkārši skatoties uz grīdu vai skatoties stūrī, tas nozīmē, ka tu neļauj sev apgaroties, ka tu neļauj sev apgaroties. Tikko bija 16-16 kamerā, tas nozīmē, ka cilvēki sarežģīja visu ar smagu domāšanu. Bet nevis ar smagu domāšanu, bet ar tādu iekšēju, iekšēju grūtu dzīvi, iekšēju grūtu dzīvi, kad viņi ar to arī tā domāšana sarežģījās. Un savukārt, ja tu pilnībā esi brīvs un pilnībā ļaujies, pilnībā atļaujies vēl būt, tad tu vari pilnībā apgaroties, vienkārši skatoties uz grīdu, skatoties uz koku, skatoties uz cipariem, skatoties uz sevi spogulī, skatoties vienalga kur. Tu pilnībā uzreiz visu var sākt saprast, tev nevajag nekāds atļaujies, nevajag nekāds prāta ierobežojums, nevajag nekāds prāta mezglojums, kur, kā, kas man un kāpēc ir jādara. Un kur ir 7-3, 7-5, nozīmē caur sarežģītību, būs tādu vieglu skaidrību. Reku 10-8-8, tas nozīmē... Tas 8-8 viss tur līdzi nāk, viņš nozīmē atkal to esību un to iekšējo mīlestību. Tas ir cilvēks, kurš ir brīvs sevī, viņš redz iekšējo mīlestību visur apkārt. 9-1-8-8, var teikt tieši pats 3-3-3. Jā, pārsvarīgi jautājumu, tad ir tie cipari var iedot atbildi. Principā arī tas, ko čuvāks saka. Ja tev ir jautājums, tev ir atbildi. Ja tev ir precīzs jautājums, tad dabūs ar precīzu atbildi. Drīzāk tā. Ja tu var noprecizēt savu jautājumu vienkārši pats sev, nevienu neprasot, tu iegūsi arī atbildi. Bet ja tu nevar uzdot jautājumu, tu nevar saņemt atbildi. Un tad vēl ar plašākas definīciju tas aiziet uz to, kad tas vienkārši... Ja tev nav jautājums, neviens par to brīvo gribu, pret to brīvo gribu neies un neteiks tev atbildes un nemācīs tev dzīvot. Ja tu vari sevi dabīgā stāvoklī radīt jautājumu, tad tu arī savā dabīgā stāvoklī esi to pieņēmis un līdz ar to, nu tas ir tā kā, tu gribi to atbildi saņemt un līdz ar to visiem es tev dos to atbildi tādā veidā, kādā tu pats sev ļauj viņu saņemt un akal, tas ir akal brīvā griba, akal brīvā griba. No tā, nu labi, paldies par klausīšanos un lai jums priecīga, jauka, interesanta, aizraujoša cipariska diena. Pastieties pulkstnī, ko jūs redzēt un padomājiet par to, ko jūs redzēt. Ko šie skaitļi man saka? Un to jūs arī redzēt.